Lieldienu brīvdienas darbā pavadījuši valsts vides dienesta inspektori, jo malu zvejnieku ķeršanai šis ir karstākais laiks. Šodien kopā ar Kuldīgas novada pašvaldības policijas inspektoriem tika pārbaudīta makšķerēšanas noteikumu ievērošana Ventā licencētās makšķerēšanas posmā. Kopā ar viņiem reidā devās arī Ieva Benfeld no Skrundas televīzijas. Kas tiesalītāji labs? Nu, paskaties. Oh, jā, no tā viena jau ir dikta. Nu, viena, jā. Neatsaks jums. Inspektori gan no valsts vides dienesta, gan Kuldīgas novada pašvaldības policijas apvienojuši spēkus un dodas reidā. Tas ir licencētās makšķerēšanas posms Ventā no Kuldīgas tilta līdz Ābavas ietekai Ventā. Jau vietā, kur tiek ielaista laiva, sastopam divus makšķerniekus. Viktors Evarts braucis no Jūrmalas un te bijis jau 5:00 no rīta. Citādi varot netikt pie vietas, viņš nosaka. 7:00 var ņemt, es nezinu, kaut kāds 5:00 vai 6:00, cik tur ir. Es jau mainīšu, tieši, lai lielāk būs, lai laidīšu tās mazās vaļā. Galvenais, ka to pamakšķerē. Nu. Inspektori pārbauda vairākas lietas, piemēram, vai ir iegādātas licences, vai ir makšķernieku karte. Šobrīd ir līdaku un ārsta laiks, tās ķert aizliegts. Tāpat ir noteikts zivju skaits, ko no konkrētām sugām drīkst paturēt. Tā, piemēram, licencētajā posmā ne vairāk par 7 vimbām. Taimiņam ir atsevišķa licence. Lāšus paturēt nedrīkst. Licencētais posms, tas, ko mēs pamatā baudām, tas ir tas, ko mēs cenšamies mazāk baudīt, jo Kurzemes pārvaldē iekšējos ūdeņus tieši kā pamata darbs, tas ir 5 inspektori, mēs esam Kurzemē. Tā ka mums ir ļoti daudz ko darīt, un tad tur, kur ir licencētais, tad principā tā doma ir tāda, ka tur pārsvarā vajadzētu pievērst uzmanību tam organizētājam. Un šajā gadījumā tā ir Kuldīgas novada pašvaldība. Kuldīgas novada pašvaldības policija atzīst, ka pilsētas teritorijā makšķernieku pārbaudes iekļautas policistu ikdienas reidu maršrutā. Šogad administratīvajai komisijai nosūtīti materiāli par 3 pārkāpumiem. Šī tā vienreizē iespēja kopā valsts vidas dienas ar inspektoriem izbraukt pa Ventu. Gūt pieredzi no viņiem, viņi var vairāk mums pamācīt un paskaidrot tieši kā pareizi, kur kā rīkoties. Inspektori atzīst, ka makšķernieki ar vien mazāk pārkāp noteikumus. Tā piemēram šai reidā no aptuveni 100 pārbaudītajiem protokols par noteikumu neievērošanu bija vienam makšķerniekam. Viens ieraugot inspektors aizbēga. Viņa zvejas rīki tika izņemti. Tomēr joprojām ir jācīnās ar malu zvejniekiem. Tā arī šai reizē tika atrasti 2 nēģu murdi, bet 3, kuros bojā gājis arī bebrs lielajā piekdienā. Kuldīgi šobrīd ir tāds karstais punkts mums, jo vimbas dodas uz nārstu, tagad ir sakoncentrējušās pie Rumbas. Arī Nabis ezeri, gan lielais, gan mazais, un tas kanāls, kas savieno ar Ventu, arī tas tagad ir tāds karstais punkts, jo pagājušās nedēļas nogalē tika izņemts tīkls, 7 tīkli, 400 metri kopgarumā, un strādājam tur, kur tiešām ir pārkāpumi. Nu, cik ir inspektori, tik arī strādā cilvēki. No 1. janvāra valsts vides dienas zvejas un makšķerēšanas noteikumu ievērošanu iekšējos ūdeņos Kurzemē pārbaudījis 122 reizes. To laikā izņemti 47 dažādi zvejas un makšķerēšanas rīki, teju visi bez saimnieka. Ieva Benefeld, Alans Peršavics, Skrundas televīzija.